Mūsu nākamais runātājs ir Ečins Džefārovs, kurš ir Datorium dibinātājs, un jāsaka, nu, viņa pieredze aizdītos gadu desmitus ir tieši strādājot ar jauniešiem gan augstskolās, gan skolās. Jāsaka, viņa prātam un droši vien arī izdomai pieder veidot lielāko Baltijai jauniešu tehnoloģiju kopienu, kas patiesībā šobrīd apvieno 7500 entuziastu, kas izstrādā visdažādākos projektus un piedalās nu, šajās te izstrāžu hakatonos, un kas atbalstīs arī tādu startup ekosistēmu. Tāpēc Eļčinam man ir tas gods dot vārdu. Paldies, paldies. Jā, sveiciens no Datorium. Arī gribētu pateikt to, ka šodien mēs dzīvojam kā varam viņu paslēgt uz priekšu? Es nezinu, godīgi okay. sākot. Vairāk pogu nekā es esmu redzējis. Nu, šķiet, ka tā, jā. Nē, man liekas, ka uz otra pusi. Es redzēju vismaz pēc taktīlajām kustībām. Jā. Re, šitā te neskāpēc pa kreisi. Labi. Tehnoloģijas. O, ne, tad mēs apakaļējam kaut kā, ja? Labi, es sākšu stāstīt, varbūt jūs varēsiet palīdzēt ar otro slaidu. Tā man būs baigi interesantā pieredze. Jā, kā jūs redzat, dzīvojam tehnoloģiju laikmetā, viss ir atkarīgs arī no tehnoloģijām. Un kas ir svarīgi, ka šodien mēs dzīvojam arī datu balstītu tehnoloģiju laikmetā, un digitālam prasmam ir ļoti lielā nozīmē. Un ja mēs paskatīsim ar parastiem vārdiem, ja mēs paskatīsim uz mūsu, teiksim, tā dzīve, ekonomisko dzīve, mēs tagad izmantojam ļoti daudz finanšu pakalpojumus vai transporta pakalpojumus, tirdzniecības pakalpojumus digitāli. Un, ja tas ir reāli un daži runā, tas ir digitāla revolūcija, tas ir varbūt arī pārāk skaļi vai neskaļi, bet īstenībā tas tiešām notiek. Un te ir jautājums, kāpēc šobrīd daudzās valstīs, es teikšu visā pasaulē, izglītībā, atpaliek. Dažreiz pat krietni atpaliek no šī tendence. Un to ne tikai es uzdodu šādu jautājumu, bet arī uzdod, piemēram, Eiropas komisija, kura ir izveidojuši digitālās izglītības rīcību plānu uz nākamajiem gadiem, lai pielāgotu izglītību digitālajam laikmetam. Jo viņi arī saprot, ka tur ir šī, teiksim tā, neatbilstības. Īsumā runājot, ja mēs to nedarīsim, tad jebkurā valstī varētu būt sekošas problēmas. Es te gribētu parunāt par divām konkrētām tendencēm, jo pasaulē ir pieejams internets. Ja? Attiecīgi skolēni vai studenti, kam ir pieejams internets, jebkurā laika var visā pasaulē mācīties, piemēram, tiešsaistē. Un tiešsaistes apmācības veidi šodien diezgan krietni ļoti ātri augu visā pasaulē. Un tas to nozīmē, ka ja kaut kādā konkrētā valstī vai reģionā izglītība nebūs tik pievilcīga vai pieejama, viņi varēs ļoti ātri pārslēgties uz tā saucamo online izglītību un dabūt izglītību. Bet te rodas jautājums. Kādu, tā teiksim, diplomu vai apliecinājumu viņi dabūs? Un šeit arī nāk otrā tendence, ka kā mēs redzam no reālas, teiksim, tā dzīves, no realitātes, kompānijas vai uzņēmumi vairāk pievērš uzmanību tieši prasmēm, tagad nekā tam apliecinājumam. Jā, tieši tā. Tas ir portfolio, tas ir, ko cilvēks reāli dara vai izdarīja, kādus projektus izstrādāja. Protams, ne visas nozarēs. Ir nozarēs, kur ir formāla izglītības apliecinājums ļoti svarīgs, bet, piemēram, ja mēs runājam par tehnoloģijām, par to pašu IT jomu, jā, tur ļoti, ļoti bieži pievērš uzmanību tieši prasmēm. Un attiecīgi tas arī ir tāds izaicinājums, ja to nedarīt, tad, nu, tad izaicinājums formālai izglītībai paliek. Runājot par otro daļu, viena lieta ir, vai mēs izmantojam tehnoloģijas izglītības procesu, otra ir, ko mēs, teiksim, mācam izglītības procesā. Kādas digitālas iemaņas mēs dodam tiem pašiem jauniešiem. Un te es gribētu parādīt Eiropas komisijas izveidot DES indeksu, tas ir Digital Economy Society Index, kur mēs atklāti redzam, ka Latvija šobrīd atpaliek no Eiropas vidējā rādītāja. Un tāpat laikā, ja mēs pastīsim uz Lietuvu un Igauniju, mēs redzam, ka viņi ir virs vidējā rādītāja. Bet jautājums, kāpēc? It kā internets ir internets, visas infrastruktūrā šīs Baltijas valstis ir diezgan līdzīga pa lielam. Bet šeit atslēga ir tieši cilvēku kapitāls. Un ir tīpaši, ja mēs pastīsim tos datus, ir tīpaši jaunieši. Ja? Tas nozīmē, ka jauniešiem digitālās iemaņas īstenībā pietrūkst.
Praksē mēs taču strādājam ar ļoti daudz jauniešiem un arī vecāki mūs jautā. Vecāki saka, ka nu, jā, mans jaunietis visu dienu sēž internetā, datorā, telefonā, tad ir hakeris. Ja? Bet tas ir īstenība tāda nu, aplama doma, jo tā īstenība nav. Tas nozīmē, ka... Tieši tā. Tas nozīmē, ka tas cilvēks visdrīzāk ir digitāla satura patērētājs. Patērētājs, tas ir tāds keyword, ja, angliski. Un mums jācenšas, lai vairāk jaunieši vai arī citi cilvēki, ja, teiksim, citā vecuma cilvēki, kļūst par digitāla satura veidotājiem. Ja, tas nenozīmē, ka vajag bildes taisi, bet tas nozīmē, ka vajag dar risinājumus. Ja, aplikācijas, risinājumus, kas var iekārot visu principā pasauli. Un tas arī notiek, ja mēs paskatīsim, kā tas reāli notiek. Un runājot par pieprasījumu reālajai tirgu, es te ieliku slaidā CVLV, tā CVLV ir, vis, man liekas, ka vispopulārākais portāls, tas darbu sludinājuma vidē. Un mēs redzam, ka informācija tehnoloģija joma šobrīd ir visvairāk pieprasīta cilvēku. Un attiecīgi uzņēmumi, viņam vairs nav daudz laika gaidīt, kā skolēns iemācīsies, pēc tam mācīsies, un pēc tam ienāks kaut kāda kompānija strādāt. Viņi jau ņem no skolas vecuma. Viņi jau faktiski ņem, kad skolēns pabeidz skolu, ir gatavi jau ņemt cilvēku. Jo šeit apmācību cikls varētu būt diezgan īs, un tie cilvēki ir reāli nepieciešami šobrīd ļoti daudz uzņēmumos. Un te rodas jautājums cits. Labi, ja šie cilvēki ir tik pieprasīti, tad kā viņus sagatavot? Ja? Un, protams, ka ir jaunas izglītības standārti, ļoti labi viņi ir arī izstrādāti, tas ir liels solis uz priekšu, bet jautājums par mācību spēkiem. Kas tos cilvēkus gatavos? Te es gribētu teikt, ka īstenībā ir izaicinājumi šajā jomā, jo šī industrija, tieši tā digitālo iemaņu industrija, IT industrija, tehnoloģija industrija ir ļoti dinamiska. Un viņa ļoti, ļoti ātri attīstās un mainās. Tāpēc, ja mēs, piemēram, ja, ir diezgan sarežģīti apmācīt cilvēkus, jo tu viņus apmāci, piemēram, skolotājs vai citus mācības spēkus, un pēc laikā šī zināšanas var paliekt jau neaktuālas, vajag tos aktualizēt. Tāpēc šādu procesu vajag vienmēr turpināt. Un vēl ir problēma tāda, ka, ja skolēni vai jaunieši sāk mācīties ilgas garas programmas, viņi sāk mācīties, un pēc jau 4 gadiem iespējams, ka kaut kas no tā jau ir novecojies. Ja? Un tāpēc tas ir liels izaicinājums. Un otrā lieta ir, bet vai var dabūt cilvēkus, kuri jau strādā šajā jomā, jo, ja skolotāji vai mācības spēki, viņi nestrādā šajā jomā, šī ir ļoti praktiska joma. Tev ir diezgan sarežģīti to visu arī pasniegt, jo tev vajag piedalīties tas izstrādes procesa, projektu izstrādes procesa, izjust, kā tas reāli notiek. Jo galu galā cilvēkus vajag gatavot jauniešus tā reālai dzīvei, vai ne? Tāpēc arī ir otrs izaicinājums, ja viņi jau strādā šajā jomā, tad viņus motivēt, lai viņi apmācītu, ir arī diezgan sarežģīts process, bet to visu var pakāpeniski, protams, arī risināt. Kā risināt? Te nāk palīdzība pašas tehnoloģijas. Vai to sauc ar EdTech vai Educational Technologies. Un, piemēram, mēs, Datorium, esam izstrādājuši diezgan unikālu izglītības tehnoloģijas risinājumu, kas risinā uzreiz dažādas problēmas. Piemēram, viņa uzlabo kvalitāti izglītības, atrisinā skolotāju trūkumu, pēc tam viņa ļauj vienlaicīgi apmācīt vairākus skolēnus kopā. Un, protams, kā integrē tā saucamu peer-to-peer, tas nozīmē, ka no skolēnu uz skolēnu. Ja? Procesu tieši metodi mācību procesā. Kā mēs to daram? Īstenībā idejas ir ļoti interesantas. Mēs izmantojam botus. Tā ir speciāla programmatūra, automatizēti procesi, kuri palīdz sakārtot un kontrolēt izglītības procesu automātiski. Tā kā mēs faktiski automatizējam to procesu. Gamifikācijas elementi. Tas ir ļoti svarīgi, jo tas palielinā skolēnu motivāciju arī piedalīties procesā, jo mēs varam padarīt mācību procesu interesantāku. Mācību process pats par sevi var kļūst kā neliela tāda spēle,
izspēlējot šo procesu, tu iegūsti jaunas zināšanas, tu veido komandas, tu palīdz citiem, tev palīdz kāds. Ja? Tas ir ļoti tāds interaktīvs process. Un tokenizācija ir tāda punktu sistēma, kura ļauj reālajā laikā redzēt, kas notiek ar skolēniem vai ar skolēnu grupām vai ar studentiem. Nu, lūk, tā ir tā tehnoloģija, kuras mēs izmantojam. Un ja mēs paņemsim teiksim, mērogu, kā mēs to darām, pašlaik mēs ļoti daudz to ieviešam arī Latvijā, es par to arī pastāstīšu, bet Eiropas komisija atzina, burtiski daži mēneši atpakaļ, atzina mūsu programmu Datorium par vienu no 7 perspektīvākām projektiem digitāla izglītības tehnoloģija Eiropa. Un pašlaik mēs strādājam ar tā saucamā Digital Education Hub akceleratora, ko izveidojuši Eiropas komisija, lai šo metodi tālāk testētu uz vairāk Eiropas valstīm, ar viņu arī izglītības institūcijām. Ja? Un tas ir ļoti interesanti, jo mēs gribam to noteikti, tagad mēs to darīsim un daram. Un attiecīgi tas var palīdzēt ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Un īstenībā, ko mēs ievērojam, strādājot ar Eiropas kolēģiem, ka pedagogu trūkuma problēma, it īpaši tehnoloģija IT jomā, ir ne tikai Latvijā, tā ir plašāka problēma un daudz viet Eiropā šāda problēma neeksistē un pedagogu reāli pietrūkst viņu. Un it īpaši, kas patika piemēram Eiropas komisijai, vai viņam pārstāvjam arī, šī tehnoloģija, kad mēs izmantojam tokenizāciju, mēs reālajā laikā šādi, piemēram, izskatās modernas atzīmes. Ja? Mēs redzam, piemēram, te ir konkrēts skolēns profils. Šo metodoloģiju mēs testējam jau 3. Gadu. Šis ir no pagājuša gada, kad mēs strādājam ar 48 Latvijas skolām. Un jūs redzat, te ir komandas darbi, te ir tokeni, punkti, un reālajā laika skolēni var dabūt tos punktus un tokenus no dažādiem avotiem. Ne tikai vajag gaidīt, kad būs eksāmens, es ielikšu eksāmenu, dabūšu atzīmi, ne, viņi mācoties procesā, un tam mums, protams, palīdz boti, automātiskas programmas, iegūt, mēs to saucam angliski mining, jo tas ir tā terminoloģija, maino viņus iegūst mācību procesam. Un tāda veida mēs redzam rezultātus. Un starp citu, šis ir viens no svarīgākam lietam, kas arī patika Eiropas komisijai, ka kadreiz šāda veida tehnoloģijas varētu varbūt neaizstāvēt, bet vismaz papildināt esošo, piemēram, atzīmu sistēmu. Ja? Un šobrīd mēs strādājam ar 73 skolām, Latvijā un apmācām vairāk kā 4500 skolēnus, jūs varat arī redzēt kartē. Un kas ir svarīgi, ka mēs novērojam jau 3. Gadu skolēnu stabilu izaugsmi. Ja, ļoti daudz skolēņu, viņi faktiski izmantojot šādas jaunas pieejas, tehnoloģiskas pieejas apmācībā, viņam izaugsmē, teiksim, šajā jomā pātrinās. Un mēs to arī ļoti labi ievērojam. Jūs teicat par kopienu. Jā, tieši tā. Ir diezgan sarežģīti veidot kopienas, tīpaši jauniešiem, par diezgan intelektuālam lietam. Protams, par spēlītēm tur ir, kā saka, easy, ja, ļoti vienkārši, bet par izglītojušam lietam ir diezgan sarežģīti. Bet mēs spējam to izdarīt, un mums ir pašlaik diezgan liela kopiena. Mēs esam kopienu, mēs komunikāciju uzturam Discordā. Discord ir tādā informāciju apmaiņas čatu vidē. Un kopiena pašlaik ir arī no Igaunijas, no Lietuvas, no Polijas, Čehijas, arī ir jaunieši diezgan daudz. Ja? Mēs taisam visādus dažādus pasākumus, apmeklējam kopā ar skolēniem pasākumus, un tas viss iesaistē viņus tieši tajā tehnoloģijā. Mūsu mērķis ir kas? Mūsu mērķis ir, mēs esam par jauniešiem, mēs esam par jauniešu sasniegumiem, un mūsu mērķis ir tā, ka, lai parādītu, ka šī tehnoloģija joma var darīt daudz lietas. Un tu vari iekarot principā visu pasauli ar saviem, tā saucamiem, iespējams, vienradžiem. Vienradži ir kompānijas, kuri izaug līdz 1 miljārdam, vai ne? Un mēs esam pārliecināti, ka jebkuram jaunietim, piemiet šī prasmes iekšā, bet
teiksim, potenciāls, visdrīzāk tā teikt, to visu izdarīt. Un tāpēc arī mēs uzskatām, ka tajā kopienā mēs varam iedrošināt viņus, veidot komandas, eksperimentēt ar projektiem, nebaidīties kļūdīties, ja? Eksperimentēt ar savām idejām, un mēs esam pārliecināti, ka no šī kopienas vai citam arī līdzīgam kopienam ienāks vēl ļoti, ļoti daudz skaļi vārdi tādus, kas mēs jau redzam, Baltija jau viņi ir. Tā kā šis ir mans stāsts par izglītībām, tehnoloģijām un vienradžiem. Ečiņ, paldies par tavu stāstu. Man, protams, uzreiz jautājums. Es jau ar šo ideju par to, ka mums vispār jāpadara, nu tā teikt, izglītība krietni virtuālāka. Vienkārši kā risinājums skolotāju trūkuma problēmā, es jau apkārt ar šo nesājos jau 4-5 gadus. Ja? Cik skolās es esmu bijis? Nu, attiecībā, nu, par datoriku tad skaidrs. Ja? Man liekas, ka tā ir visa elementāra saprotamā lieta, kur var mācīties ekrānu priekšā, jo tas ar ekrānu ir saistīts. Bet ja mēs runājam par ķīmiju, par fiziku, nu, respektīvi par visiem dabas zinātņu priekšmetiem, par jebkuru, kur mums skolotāju nav, Un es vienmēr esmu sadūries ar tādu, nu, es teikšu godīgi spēcīgu skolu un skolotāju pretestību attiecībā uz to, ka tas nekādā gadījumā nav iespējams, jo cilvēki, nu, zaudē savas tās fiziskās sociālās prasmes, ja, citiem vārdiem, nu, viņi pazaudē šo te kontaktu, ja. Darbs attālināt nav tas pats, kas darbs klātienē. Citiem vārdiem iespējas tā nodrošināt tā atgriezenisko saiti patiesībā ir krietni ierobežotākas un tās ir sliktas, ja. Iespēja strādāt individuāli ar katru atkal, nu, tur parādās, nu, milzum dažādi tur argumenti, ja. Man prieks dzirdēt, ka tu piemin tur tos desmit skolu, kas kaut ko tur sāk darīt, bet kāda ir tā visa atbilde uz to, ka EdTechs patiesībā ir iespējams, nu, labākais risinājums arī šī brīža problēmām pilnīgi visos mācību priekšmetos, ne tikai datorika un programmēšana. Ļoti labs jautājums. Protams, ir šāda lieta, ka attālināts darbs ir pavisam savādāks, tur process ir savādāk notiek, bet, ja mēs runājam par Eiropas līmeni, pasaules līmeni, ir tāda terminologa hibrīdas mācības. Ja? Un izmantojot tehnoloģijas, mums nav obligāti jāatrauj cilvēkus no komunikācijām. Mēs neesam arī par to. Mēs esam par hibrīdu pieeju. Tas nozīmē, ka cilvēkiem būs vairāk laika strādāt uz projektiem. Viņi var satikties, nevis var, bet viņam obligāti skolas paliek tā kā co-working places, tagad sauc to, ja, kur cilvēki kopā strādā. Nu, kopradas telpas, ja. Jā, kop darbas vai kop tās telpas, kur cilvēki kopā dara projektus. Piemēram, nu pieņemsim, ka cilvēks sēž un klausās lekciju. Vai cilvēki reāli atrodas interakcija? Nē, viņi sēž un klausās lekciju. Ja viņi pusotru stundu sēž un klausās vienu cilvēku, iespējams, ka viņi varētu to ieklausīties, piemēram, asinhroni, kad grib, un to laiku, kad viņi ir kopā, augstskola vai skola, viņi varētu pavadīt kopā, darot projektus. Tad būtu komunikācija. Mēs esam par to, lai ir tas hibrīda. Un to var darīt daudzos priekšmetos. Jūs teicat par fiziku, matemātiku, ķīmiju. Daudzos priekšmetos, jo tur ir ko eksperimentēt, tur ir par ko parunāt, ko attīstīt kopā vai ne. Tāpēc arī tas varētu būt jā. Nu jā, bet tas, ko tu saki par iespēju asinhronu vai nesimetriski klausīties vai baudīt, nu citiem vārdiem patērēt saturu savu vēlamā laikā, tas viss ir ok, tiklīdz mēs runājam par cilvēkiem, nu tādā pieaugušā vecumā. Stāsts ir par to, ka mums skolotāji trūkst, nu, es domāju, tajā brīdī, kad mēs runājam jau par, nu tā teikt, pamatskolas pašu sākumu, ja, kad bērniem ir 10, 11 un 12 gadi, un tur ir tās lielās problēmas, cik lielā mērā mēs tādiem 11 gadniekiem varam viņus nolikt, nu tā teikt, datoru priekšā likt noklausīties, nezinu, tur kursu ķīmijā. Ja, labi pasniegtu, bet noklausies vienreiz visu saproti. Nu, par to ir stāsts, ja, un tur visu laiku ir tā diskusija. Pieauguši cilvēki, mēs jau ar sevi galā tiksim, vai ne? jā, tas ir jā, tā ir aktuāla tēma, ne tikai tas tēma ir Latvija vai visā pasaulē pašlaik, ir tīpaši pēc pandēmijas bija tas jautājums, ko darīt sešgadniekiem, 7, 8, tur līdz 10. Mēs savā praksē redzam, ka 10-12 gadi jau var sākt, protams, ka darīt daļai jau online var darīt lietas, un bērni to ir spējīgi darīt asinhroni. Pirms tam, jā, ir sarežģītāk, piekritu, un tur jāizmanto nedaudz arī citas tehnoloģijas. Jā, tur tiešām jābūt skolotājiem, bet arī ņemsim vērā to, ka tas materiāls nav tik sarežģīts tur. Ja mēs ņemam materiālu vai vielu, kas ir pēc 12-14 gadiem, tur jau būtu nu, ļoti tuva, tur, nu, jau tuva industrijai dzīvei, jo tu sagatavo jau cilvēkus, kuri veidos to ekonomiku. Pirms tam
šī viela nav tik sarežģīta, tāpēc, jā, tur es domāju, ka vairāk jātiek tiešām ar skolotājiem, vairāk iespējams arī uz vietas, bet pēc jau 12 gadiem, un mēs arī strādājam pārsvarā pēc 12 gadiem, un mēs redzam, ka pēc 12 gadiem tur nav nekādas tādas lielas problēmas, ja tehnoloģijas, jo ir vēl viena lieta, kā dažreiz mācību iestādēs viņi, pamēģināt to attālinātas lietas, nē, nestrādā. Visticamāk, tāpēc, ka neefektīvi izmantoti rīķi. Jo tur visi ir sakaitināti, šis nestrādā, tas nestrādā, nevar izslēgt, skolē nesaprot. Tāpēc, ka tehnoloģijas vajag pielāgot. Un mēs, piemēram, iztērējam daudz gadus, lai pielāgotu daudz tehnoloģijas, izstrādāt savas tehnoloģijas. Un tas ir process. Tur jāieguldās, protams. Paldies, dāmas un kungi, tas bija Eļķins Džafārovs. Nu, tā teikt, mūsu konferencē un iespējams arī Latvijā viens no redzamākajiem EdTech pārstāvjiem un nu, tā teikt, advokātiem ar pārliecību, ka EdTech savā ziņā piedara nākotne. Cik tur izcinājumu nav. Paldies, Eļķim, ka bija kopā šajā dienā ar mums. Paldies!